Rīgas domnieki turpina diskutēt par pašvaldības šā gada budžetu. Tas ir vēsturiski vislielākais galvaspilsētas budžets un pārsniedz miljārdu eiro. Tiesa, budžetā ienākumi ir mazāki par izdevumiem. Mūsu kolēģis Dāvids Freidenfelds ir apkopojis jomas, kurās šogad galvaspilsēta plāno ieguldīt visvairāk. Tāpēc tagad vārds tev, Dāvid, lūdzu. Sveiki, kolēģi, labvakar, skatītāji. Ja deputāti budžetu pieņems tieši tā, izdevumi būs lielāki nekā ienākumi. 1,4 miljārdi eiro paredzēti izdevumos un ienākumos ieņēmumos 1,1 miljārds eiro. Bet domai skaidroja, ka pāri palikusi pērni neiztērētā nauda, kura neparādās kā šā gada ienākumi. Pagājušajā gadā diezgan liela nodokļu pārpilda visās jomās. Arī iedzīvotu ienākumu nodoklis, kas ir mūsu galvenais nodoklis, tika pārpildīts sevišķi gada beigās. Pagājušā gada beigās mēs viņus nevarējām iztērēt, gan tāpēc, ka jaunas projektu uzsākšana ir neiespējama. Visvairāk naudas šogad atvēlēts izglītības jomai – 465 miljoni eiro. Tas ir par 17% vairāk nekā pērn. Liela finansējuma daļa veltīta izglītības iestāžu uzlabošanai. Trijās vidusskolās izveidos jaunas dabas zinātņu un tehnoloģiju klases. 10 iestādēs plānoti renovācijas un atjaunošanas darbi. Pašvaldība iegādāsies arī 1000 jaunus datorus. Prāva summa šogad atvēlēta arī satiksmes jomā – 361 miljonus eiro. Tas ir par 21% vairāk nekā pērn. Ielu atjaunošanai un uzturēšanai atvēlēti par 17 miljoniem eiro vairāk nekā pērn. Šogad jāpabeidz arī vairāki lielie infrastruktūras darbi. Līdz dziesmu svētkiem jāpabeidz Brasas tilta pārbūve, līdz gada beigām Austrumu maģistrāli. Un mērķis arī šogad ir no jauna atklāt Uzvaras parku. Skaidrs, ka šis parks mums ir jādod apakaļ cilvēkiem, jo pilnībā pārbūvēts un pēc jauniem principiem. Netiks mainīts nosaukums, bet tiks mainīta un atgriezta tā idejiskā jēga. Kopumā domas koalīcija budžetu vērtē kā visu laiku labāko Rīgas budžetu. Opozīcijas deputāti izskās daudz kritiskāk un sarkastiski to saucot pat par sapņu budžetu. Tas ir tāds sapņu budžets. Mēs maksājam par sapņiem, mēs maksājam par to, lai šo sapņus dārgu uz naudu maksājam, lai sapņus zīmētu uz papīru. Nu, lāgi nezinot, vai to sapņus mēs varēsim realizēt vai ne, bet tajā pašā laikā staigājam ar caurām biksēm. Tagad padomju laikos celtie Rīgas mikrorajoni izskatas šausmīgi, atšķirā no līdzīgām ēkām Varšavā vai Berlīne. Projekts ir ambiciozs, bet arī pārspīlēts daudzās lietās. Kopumā šogad plānots iztērēt par 249 miljoniem eiro vairāk nekā pērni. Kolēģi?